Rīgas centrā kādai sievietei uzbruka vīrietis, nodarot miesas bojājumus. Sievietei tika pārsis deguns, jo viņa aizrādīja par atkritumu izmešanu uz ielas no automašīnas bagažnieka. Uzbrukums tika veikts no valsts policijas darbinieka, un tāpēc valsts policijas iekšējās kontrolas birojas izlēma sākt dienestu pārbaudi. Valsts policija uzreiz apgalvoja, ka šāda situācija nav pieļaujama, it sevišķi, ja valsts policijas amatpersona veic šādu nodarījumu, un šāds incidents met ēnu uz godprātīgiem un profesionāliem kolēģiem, jo nu, tāda slikta uzvedība kategoriski pretrunā ar valsts policijas vērtībām un darbu kopumā. Bet atskatīsimies uz vienu mazliet senāku dienesta pārbaudi, lai tiešām izzinātu, vai tas teiktais tik tiešām ir nopietni domāts. Vai varbūt valsts policijas īstā nostāja ir mazlietiņ savādāk. 16. Gadā tika smagi piekauts Zemgaļu pils saimnieks Normunds Jērums. 16. Gadā pats valsts policijas visaugstākais priekšnieks Ints Čuzis arī lika sākt dienesta pārbaudi saistībā ar policijas rīcību Kautiņā Tērvidē. Toreiz Zemgaļu pils saimnieks Normunds Jērums savā privātīpašumā tika smagi piekauts no brāļiem Rozēm un kompānijas. Un šī kompānija bija draugos ar policiju. Viņiem bija pazīšanās, un kaut arī tika izsaukta policija, policija stāvēja blakus un noskatījās, kā viņi tiek piekauti. Izsludinot dienesta pārbaudi, tā retorika bija stipri līdzīga, kā tagad saistībā ar incidentu Čaka ielā Rīgā. Toreiz valsts policijas priekšnieks Ints Čuzis apgalvoja, ka nevar būt pieļaujama situācija, kad policisti, izbraucot uz izsaukumu par konfliktu vai kautiņu, darbojas pasuīvi un neprofesionāli, aktīvi nerīkojoties konflikta pārtraukšanai un iesaistīto personu nogādāšanai policijas iecirknī, apstākļu noskaidrošanai. Ļoti līdzīga retorika ir notikušas Ziepes un policijas priekšniecība oficiāli publiski saka, ka nu, tā nevar, būs dienesta pārbaude, Nu, ir pagājuši vairāk kā 5 gadi. Un nav publicēta ne ziņa, ne miņa, kas ir noticis ar šo dienesta pārbaudi. Nav bijusi ne mazākā vēsts saistībā ar kaut kādām sekām saistībā ar šo darbību. Un tas novad pie secinājuma, ka tāda situācija ir pieļaujama, ka tāda situācija ir akceptējama, ka tā var darīt, ka valsts policija iesaka tā darīt. Jo, nu, ja jau viņi publiski paziņoja, ka sāks dienesta pārbaudi, tad būtu tikai vienīgi adekvāti, ka viņi paziņotu par dienas pārbaudes izbeigšanu un tās rezultātiem. Viņi būtu varējuši informēt sabiedrību, bet tā realitāte ir tāda, ka tur nekādi sodi nav bijuši. Ja tur būtu bijis adekvāts sods, tad viņi viennozīmīgi būtu par to pastāstījuši. Un tas, protams, met arī ļoti, ļoti negatīvu ēnu uz tagad iesākto dienas pārbaudi. Jo jau iepriekš ir bijuši incidenti saistībā ar vārdarbību un valsts policijas darbinieku neadekvātu rīcību, kuri sākumā ir publiski tikuši nosodīti,
Kur sākumā valsts policija teikusi, tā nevar, tā nav pieņemama situācija, būs dienesta pārbaude, ziniet, dienesta pārbaude būs. Bet beigās ir sanācis vienkārši šiks. Jūs tas varbūt pārsteigs, bet laiks paies un no tās visas pārbaudes arī ar lielu iespējamību nebūs nekāds rezultāts. Viņa līdzīgi kā pirms 5 gadiem uzsāktā pārbaude tā klusītēm izkūpēs un bez sekām, bez pilnīgi nekādām konsekvencēm tas valsts policijas darbinieks turpinās dienesta gaitas, jo viņš jau nav izdarījis neko nepareizi. Valsts policija jau nav atzinusi viņa vainu. Viņi sākumā, protams, tā blefojot, tā tukši mūdot, pateica, ka būs kaut kāda dienesta pārbauda un ka tāda uzvedība nav pieņemama, bet vajag vērtēt viņu īsteno nostāju pēc rezultātiem. Un ja rezultātu nav, tad sanāk, ka tāda uzvedība ir pilnībā pieņemama. Paldies, ka skatījāties!